saucās pēc vienas minūtes, un obligāti jums jābūt kanāliem ir atvērtiem, ja jums būs subu status privāts, es skipošu. Labi, skatāmies, kurš ir pirmais? 3, 2, 1, bum! Un tas ir Bugats! Salīdzinoši diezgan sen ir abonējis kanālu. Tā ir pismē. Oktobrī 4. 2017. Gadā. Tieši tā, ne? Tikusi viena problēma dzīvē, un armijas lietas arī drīz sāksies, vaigi sāk darboties. Sargāšu tavu dirs un viss pārējais. Ļoti labi, ļoti labi. Nu skaidri, šaptī. Nu davai, vecī, davai, lai tev veicās. Tālāk vairs nav jēga, ble, nav. Lai tev veicās, vecī. Skatīties. Nu, Bugats, kur tu esi? Bugats. Oh shit, bro, kaut kas jāieraksta. Čatiņā, vienas minūtes laikā, lūdzu. Vienas minūtes laikā. Tie jaunie tikai, kas ir varbūt tikko ienākuši manā strīmā, lai piedalīto šajā konkursā, jums jāieraksta izsaukuma zīme Oga ar mazajiem burtiņiem. Izsaukuma zīme Oga, un jūs automātiski piedalīsties. Tā, izskatās, ka Bugats mums neatsaucās, nu? Jā, Bugats izskatās, ka Bugats mums neatsauksies, jā? Iri? Jā. Ir ebla. Ir. Klausies, Bugat. Bugat, tu tā kā speciāli šito darīji, ja? Es nezinu, Bugat, vai tu šito speciāli darīji. Nu, come on, čal. Čal, tu redzēji, ka es tevi izlauzēju minūti atpakaļ. Un tu izdomāji pēdējā sekundē kaut ko ierakstīt. Tā ir vecīna. Lūdzu, vācies projām! Sorry. Nākamais. Citrons tev. Ei, nākamais. Ar jums kopā bija Bugats. Tiksimies nākošais.